Esiet sveicināti! Jūsu televīzijas ekrānos raidījums Laimīgs un vesels. Sievietei, kas par sevi rūpējas, ir savs frizieris, savs zobārsts un pavisam noteikti arī savs ginekologs, jo ginekologam sievietes dzīvē ir būtiska loma gan kontracepcijas izvēlē, gan jautājumos, kas saistīti ar sievietes veselību. Tāpat ginekologs ir uzticamības personas sievietēm, kuras plāno vai jau gaida mazuli. Par to, kas ik vienai daļā dzimuma pārstāvēji būtu jāzina par jautājumiem, kas saistīti ar ginekoloģiju, to noskaidrosim šī raidījuma gaitā. Katra sieviete var pati sev godīgi atbildēt, vai man ir savs ginekologs, kuram varu uzticēties, no kura iespējams mazliet ir nārti, bet tikai mazliet. Galvenais ir vismaz reizi gadā teikt savam ārstam labdien, dakter! Un veikt visas nepieciešamās pārbaudes. Ārsts ginekologs ir speciālists, kurš nodarbojas ar sievietes aprūpi no dzimšanas līdz pat menopauzei ieskaitot. Ir arī bērnu ginekologs un bērnu endokrinologs, kur nodarbojas, kur ārstē meitenes līdz pubertātei. Tas ir līdz 16-18 gadu vecumā. Savs ginekologs sievietē ir viens no nozīmīgākajiem ārstiem viņas mūžu garumā, jo vismaz reizi gadā būtu vēlams vērsties pie ginekologas profilaktisko apskati un pārbaudīt savu veselību. Tas, kas manuprāt ir pats svarīgākais, katrai sievietei ir jājūt labs kontakts ar savu ārstu un pilnībā jāuzticas. Visā savā dzīves laikā meitenes un sievietes saskarās ar ļoti daudzām problēmām, ar kurām viņas pašas varētu netikt galā, kur nepieciešama šī te ārsta ginekologa pakalpojums vai arī savas padomas. Apskata notiek ginekoloģiskā kabinetā, sākumā ir pāruns un pēc tam ginekologs apskatās, skatās spogulīti, izvērtē ārējos dzimuma orgānus, skatās maksti, dzemdes kaklu, dzemdes dobumu, olnicu un olvadus. Papildus tiek veikta arī šī ultrasonogrāfiskā izmeklēšana. Jo ir labāka aparatūra, jo ir augstākas klases aparatūra, jo ir labāka redzamība un labāka izšķirt spēja. Ultrasonogrāfijas apskatē ārsts var redzēt visas izmaiņas, kas notiek dzemdes dobumā. Ja ultrasonogrāfiski atradnē, mēs redzam izmainītu dzemdes dobumu, sabiezinātu endometriju, dažādas veidojumus, polīpi, mēsli, tad mēs piedāvājam meitenēm histeroskopijas, operācija, respektīvā saucamo ofisa histeroskopija. Tas nozīmē to, ka tiek iedot viegla narkoze. Caur dzemdes kaklīni tiek ievadīts instruments mastiesu vadiņš, kur galā ir optika. Mēs apskatāmies un nofotografējam dzemdes dobumu, izņemam ārā visu lieko, visu paņemam analīzi, paņemam biopsiju, nofotografējam vēlreiz, kad dzemdes dobums ir tīrs. Ir virkne sūdzību, pie kurām vizīte pie ginekologa ir neatliekama. Tas ir neregulārs vai spēcīgas un sāpīgas menstruācijas, nepatīkami izdalījumi, sāpes un niezes dzimuma orgānos, vai ir sataustīts kāds veidojums krūtīs. Īpaši jāuzmanās ar kontaktu asiņošana. Tas ir, kad ir asiņošana pēc attiecībām, tad tādā gadījumā jānāk ir pie ginekologa un apskats mirklī mēs piedāvājam arī kolposkopisko dzemdes kakla izmeklēšanu. Tas nozīmē, ka dzemdes kaklīņš tiek aplūkots kolposkopa klātbūtnē, apstrādājot dzemdes kaklu ar speciāliem šķidrumiem un tiek paņemta biopsija. Mazi sīki gabaliņi no dzemdes kakliņa, no tām vietiņām, kuras ir nesmukākas. Tomēr jāatzīst, ka visciešākā sadarbība ārstam ar pacienti ir tieši gaidību laikā, it īpaši, ja tiek gaidīts pirmais bērniņš. Un šajā laikā tikšanās ar ārstu jāieplāno vismaz reizi mēnesī. Meitenes ir izaugušas plāno savu grūtniecību un viņas ir palikušas stāvoklī. Tādā gadījumā jānāk ir pie ārsta, lai stātos uzskaitē. Tas nozīmē, ka jāstājas uzskaitē līdz 12. Grūtniecības nedēļai. Šajā laikā ārsts paņem analīzes, apskatās maksti, apskatās dzemdes kakliņu, izvērtē auglīša lielumu un uzrakst nepieciešamās analīzes. Visā grūtniecības laikā pamatā ir divi lielie skrīningi. Tā ir pirmais skrīnings, tā ir 12. 13. Grūtniecības nedēļa un otra 21. 22. Grūtniecības nedēļa. Ja ir nepieciešamība, tad mēs skatāmies arī 34. 6. Grūtniecības nedēļā, bet tur jau mēs lūkojamies, lai varētu izvērtēt auglīšu lielumu un tur mēs sākam gatavoties dzemdībām. Grūtniecības laikā ārsts ginekologs veic ne tikai rūpīgu jaunās māmiņas aprūpi, bet arī nozīmē visus nepieciešamos izmeklējumus, lai būtu pārliecība, ka grūtniecība norit labi.
Obligāta būs ultrasonogrāfiskā apskate. Mūsu valstī ir obligātas divas ultrasonogrāfiskas izmeklēšanas grūtniecības laikā. Pirmā jāveic pirmā trimestri, kad mēs redzam un atšķirām iedzimtas patoloģijas un sievietei jānodot analīzes, asins analīzes uz iedzimtām patoloģijām. Otru sonogrāfisko izmeklēšanu mēs taisām uz 20 nedēļām, kad mēs skatām visus orgānus, iekšējos orgānus auglītīm un meklējam, vai nav nekādas attīstības anomālijas. Tas ir zelta standārts izmeklēšana, tā ir 2D sonogrāfija. Un, protams, pēc 28 nedēļām mums ir iespējas veikt 3D, 4D sonogrāfiskas izmeklēšanas. Pirmkārt, tas ir lieliska iespēja radiniekiem parādīt, kā izskatās bērniņš, kā viņš smaida, kustas emocionāls kaut kādas parādības. Bet arī daktaram 4D sonogrāfija ļoti palīdz atšķirt dažādas patoloģijas, to, ko nevar kādreiz redzēt 2D sonogrāfija. Tāpat liela loma būs arī kardiotokogrāfijas izmeklējumam. Šis izmeklējums ļauj izvērtēt mazuļa stāvokli grūtniecības laikā, kas reālā laikā fiksē gan bērniņa, gan māmiņas sirdsdarbību, kā arī dzemdas un mazuļa aktivitāti. Izmeklējums norit ātri, pateicoties medicīnas iekārtu attīstībai, šo izmeklējumu vairs nav jāveic guļus. Tā laikā var sēdēt, staigāt vai pat doties savās ikdienas gaitās, jo vadības bloks spēja nolasīt un arhivēt precīzi iegūtos mērījumus, ko ārsts var apskatīt arī elektroniski. Mazuļa augšana puncī rada lielu laimi un prieku māmiņai. Taču pieaugot mazulim, arī māmiņas ķermenis izjūt arvien lielāku slodzi un ļoti bieži jaunās māmiņas sūdzas par sāpēm mugurā. Grūtniecības laikā augot vēderam mainās sievietes gravitācijas centrs un šis smagums pavirzās uz priekšpusu un kompensātoru muguru izlietas, lai varētu normāli iet un kustēties. Un šīs izmaiņas var radīt vēdera lejasdaļas sāpes un muguras krustu daļas sāpes, kas var būt arī pie pilnīgi fizioloģiskas un normāli noritošas grūtniecības. Un šajos gadījumos mūsu mērķis ir atbalstīt organismu, pielāgoties šīm izmaiņām, kas notiek sievietes ķermenī, un mēs varam ar medicīnisko teipu palīdzību atbalstīt gan vēdera lejas daļu, gan muguru, gan kakla daļu sāpju gadījumā, kā arī pēc grūtniecības teipus izmantot, lai vēdera muskuļi ātrāk sakļautos, ja viņi ir pārliek atbīdījušies grūtniecības laikā, kā arī laktostāzes ir piena sastrēguma gadījumos un arī vēnu paplašanām gadījumos, tā kā teipa izmantošana ir ārkārtīgi plaša un grūtniecībā priekšrocība ir tā, ka teipa nesatur nekādus medikamentus. Un tas ir laiks, kad mums ir ļoti rūpīgi jāizvēlas, vai mēs, ja mēs lietojam medikamentus, lai mēs nekaitētu mazulim, tad teips ir pilnīgi nekaitīgs, ērts, viegli lietojams un tādēļ šī metoda kļūst aizvien populārāk grūtnieču vidū. Es neveicu šo pirmo reizi un es pārbaudīju šīs metodas efektivitāti, jo es jūtu vilkšanu savu krustos un arī vēderā. Un tā kā man bērniņš arī guļ samērā zemu, tad šī ir viena no tādām metodēm, kas man palīdzē neizjust šo diskomfortu ikdienā staigājot gan garus gabalus, gan arī vispār ikdienā. Mūsdienās pieaugot vecumam, kurā sievietes izvēlas laist pasaulē bērniņu, mēdz būt tā, ka pieaug arī dažādas pavadošās slimības, ar kurām sieviete varētu slimot, tajā skaitā visas pieminētās vai vēmu slimības, vai dermatoloģiskas problēmas, vai terapeitisks, un tādēļ mēs, protams, sadarbojamies ar saviem kolēģiem, sūtam, lūdzam izmeklēt, lūdzam pieņemt lēmumus attiecībā uz grūtniecības vadīšanu un dzemdību turpmāko risinājumu. Sadarbība mums ir ļoti cieša. Tātad ginekologs būs pats nozīmīgākais ārsts sievietes bērnu gaidīšanas laikā. Tas ne tikai parūpēsies par māmiņas un mazuļa veselīgu augšanu, bet arī sniegs vērtīgus padomus visas dzīves garumā. Ja sievietei nav nekādu sūdzību par ginekoloģisko veselību, tomēr reizi gadā būtu rekomendējams vērsties pie ārsta, lai iespējami laicīgi novērstu kādas problēmām. Un jāatceras, ka mūsu valstī ir paredzēts arī dzemdas kakla vēža skrīnings, tādēļ sievietēm, kuras saņem deklarēto dzīvesveidu šīs vēstules, būtu arī aktīvi jāvērš pie ārsta un jāveic šī izmeklējuma savas veselības labā, lai laicīgi novērstu kādas iespējamās saslimšanas. Katras sievietes dzīvē pienāk laiks, kad tā saskaras ar problēmām, kas saistītas ar reproduktīvās sistēmas dabisku novecošanās procesu. Ar katru dienu, ar katru gadu mēs, diemžēl, novecojam, izmainās mūsu hormonu līmenis
un mēs lēnām gatavojamies menopauzei. Šajā periodā sievietēm izmainās, kā es teicu, šis te hormonu līmenis, jo samazinās estrogēns, kuram ir tieša ietarbība uz maksas gļotādu. Maksas arī kļūst sausākas, samazinās tvirtums, rodas arī šīs te urinācijas problēmas. Uz ārējām kaunuma lūpām parādās leikoplākijas, ainas, respektīvi gļotāda un nāda un zemgļotāda kļūst ļoti trausla un bāla. Nosauktās problēmas šodien var veiksmīgi atrisināt pat dažu minūšu laikā, pateicoties jaunākajām tehnoloģijām ginekoloģijā. Piemēram, ar jaunākās paaudzes lāzeriekārtām. Ar šo te lāzeri, kurš iedarbojās, tā kā es iepriekš minēju, uz dziļākām šūnu daļām, uz zemgļotādu, kuras pamodina šīs te šūnas un liek viņām strādāt un liek viņām atcerēties jaunību. Un tādā gadījumā apasiņošana pastiprinās, maks kļūst tvirtākas, urinācijas problēmas samazinās un mēs atkal varam dzīvot laimīgi, jo katra sieviete vēlas, lai viņu mīlētu un lai viņu varētu dzīvot pilnvērtīgu dzimumu dzīvi. Ar jaunākās paaudzes lāzeriekārtu stabilam efektam nepieciešamas vien 3 procedūras ar 35 līdz 45 dienu starplaiku. Tāpat arī ievērojot vien 3 dienas saudzējošāku dzīves ritma režīmu. Procedūras laikā mēs iedarbojamies ar lāzeru uz maksas gļotādu, salīdzinot ar citām lāzera iekartām. Šī lāzera iekarta, proti Monalīza Touch procedūras laikā, mēs varam nokļūt daudz dziļāk audos līdz zemgļotādai. Līdz ar to tiek iedarbināti fibrociti, viņi pārvēršās par fibroblāstiem un sāk aktīvi ražot kolagēnu, kā arī matriksa pamatu. Vīles. Protams, ka bioloģiskus pulksteņus pavērt atpakaļ nav iespējams, bet pateicoties šai procedūrai, maksas gļotādas biezums palielinās. Pēc procedūras maksas gļotāda paliek biezāka, uz tā rēķina, ka pateicoties lāzera iedarbībai, fibrocīti tiek pārversti par fibroblāstiem, tiek ražotas jaunas kolagēnas šķiedras, uzlabojas zemgļotādas un gļotādas apasiņošana, līdz ar to simptomi, par kurām sievietes sūdzējas pirms procedūras, pakāpeniski pazūd. Taču joprojām vēl ir daudzas situācijas, kad ķirurģija tomēr būs vienīgā ārstēšanas metode kādas konkrētas problēmas risināšanā. Ja mēs kolposkopijas laikā atrodam dziļu dzemdas kakla bojājumu, tas ir HSL 1 vai kā mēs dēvējam CIN 1 vai CIN 2, mēs varam šeit veikt arī šīs manipulācijas ar dzemdas kakliņu. Mēs varam veikt dzemdas kakla elektrokonizāciju vai arī dzemdas kakliņā mēs varam veikt arī šīs lāzera procedūras. Katrai sievietei ir savi kompleksi. Varbūt ir kādas sievietes, kurām ir kompleks par to, ka ir nedaudz izmainīts kaunuma lūpas, varbūt kāda ir lielāka, mazāka, pēc dzemdībām varbūt ir kāda traumēta, tad mēs arī varam patreiz Latvijā veikt arī mazo kaunuma lūpu plastiku ar šo te CO2 lāzeri. Jāsaka, ka operācijas ir ļoti nesāpīgas, viņas ir bez asiņošanām ātras, un meitenes var atsākt dzīvot dzimumu dzīvi jau pēc vai sievietes var atsākt dzīvot dzimumu dzīvi jau pēc 3 dienām. Jāatzīst, ka katra no mums ir citādāka un katrai no mums ir savas īpašās vajadzības. Tā skaitā arī komunikācijā ar ārstu. Ārsts ginekologs ir liels palīgs un atbalsts sievietes visas dzīves garumā, ja viņa ir atradusi savu īsto ginekologu un maidīties nav no kā tie kādreizējie mīti par sāpīgiem izmeklējumiem, tie nav taisnība izmeklējumi, notiek saudzīgi, izmantojam mūsdienīgas tehnoloģijas, sniedzam padomus, piedāvājam iespējas izvēlēties un ārstējam. Tādēļ tas ir ļoti būtiski, lai sieviete atrod šo savu ginekologu, kam viņu uztic. Raidījumu piedāvā Medicīnas sabiedrība ARS un Veselības centrs 4. Jebkurai sievietei par savu veselību jārūpējas visa mūža garumā, uzticot savu reproduktīvo veselību ārstam ginekologam. Tāpat mūsdienu medicīnai strauji attīstoties, ārsti vērš uzmanību ikvienai ģimenei, kas gaida mazuli, laikus aizdomāties par savas gaidāmās atvases veselības garantu cilmes šūnām, kas tiek iegūtas no nabas saites asinīm bērna dzimšanas brīdī.
Kā šis process notiek, to noskaidrosim jau nākamajā stāstā. Latvija ir spērusi lielu soli uz priekšu, jo tikai nesen tika atklāts vienīgais nacionālais cilmes šūnu centrs. Marta beigās, pēc veiksmīgas certifikācijas no Zaļu valsts aģentūras, atvēra durvis jaunā nodaļā IVF klīnīkā ietveros. Tas ir biotehnoloģijas un cilmes šūnu centrs, kuru mēs nodarbosimies ar cilmes šūnu glabāšanu un tālāka dzīve terapiju. Cilmes šūnas ir dzīvības pamats, uz kuru tiek būvēts viss cilvēka organisms. Tās var nosaukt par visu cilvēka audu un orgānu priekštečiem un jaunu šūnu piegādātājiem. Tad, kad cilvēki dzird vārdu cilmšūnas, viņi uzreiz domā par kosmosu vai par tālāko nākotnē. Bet cilmšūnas tas ir mūsu tagātne. Cilmšūnas tas ir šūnas, kuri ir pamata mūsu organizmu. No cilmšūnām attīstās mūsu organizmu. Cilmšūnas tas ir šūnas, kur iet palīga, ja kaut kas slikts notiek organizmam. Ja, piemēram, ir saslimšana vai notiek bojājumi. Cilmšūnas tas ir šūnas, kuri palīdz mums dzīvot ilgo, laimīgo dzīvi. Dzirdētais nav zinātniskā fantastika, un tas ir fakts, ka cilmes šūnas ir atrodamas visos cilvēku orgānos un audos visa mūža garumā. Taču šo šūnu klātbūtne un diferenciācijas spēja ir ievērojama augstāk tieši jaunā organismā. Lielākā cilmes šūnu rezerve atrodas jaundzimušo ķermenī. Šobrīd pasaulē izmanto trīs veidus, kā iegūt tik ļoti vērtīgās cilmes šūnas. Cilmes šūnas, pirmkārt, viņi esat dažādas un ir zināmas trīs lielas cilmes šūnas grupas. Pirmās tas ir hemopoietiski, tie, kuri satur asinīs vai kaulas smadzenēs. Otrā grupa tas ir mezenhimālas šūnas, kuras satur citas orgānus un audi. Un ir virspusējas cilmes šūnas fibroblāsti. Pat laban lielāku aktualitāti ietver pirmās grupas jeb hemopoietisko cilmes šūnu saglabāšana. Šīs šūnas ir iespējama iegūt no nabasaites asinīs, un tas skaitās vislabākais avots, tāpēc, ka tās šūnas koncentrācijas un potenciāli šim šūnām vislielāka uzreiz pēc bērna piedzimšana, un, protams, viņas var iegūt arī kaulu smadzenēs pieaugušam cilvēkam. Bet šīs manipulācija ir krietni traumatiska, un, protams, koncentrācijas tam šūnām ir maz mazāka nekā nabasaites asinīs. Mūsdienu medicīnā cilmes šūnu iegūšana bērnu piedzimšanas brīdī tiek uzskatīta par prioritāti. Jau šobrīd cilmes šūnu izmantošana ir daudz sološa iespēja vairāk slimību ārstēšanā, ar kurām cilvēki sastopas visas dzīves garumā. Vairāk 40 saslimšanas ir veiksmīgi patreiz ir ārstējami ar cilmes šūnu palīdzību, tieši ar asins cilmes šūnām, kuri ir dabūjami no nabasaites. Pirmkārt, tas ir onkoloģiskas saslimšanas un pārsvarā onkoloģijas, kas ir saistīta ar asinīm, leikozi, limfomas un tā tālāk. Tas ir aknu saslimšanas, piemēram, hepatīti, toksiski hepatīti vai sekas, kas paliek pēc B un C hepatīta ārstēšanai. Ar cilmes šūnu palīdzību var ārstēt arī dažādas neiroloģiskās saslimšanas, Alzheimera slimību, bērnu cerebrālo saslimšanu un citas. Būtiski ir tas, ka nabassaites asinis cilmes šūnās var iegūt tikai vienu reizi dzīvē, bērna dzimšanas brīdī, pēc nabassaites pārgriešanas. Process pats pa sevim ir sarežģīts un prasa izglītotu personālu un pietiekami dārgu iekārtes, kuri nodrošinā šo procesu. Un tad, kad asins ir savākt no dzemdētāja, viņš ir transportējams klīnikam. 24 stundu laikā šīm asinīm jābūt apstrādātām ar speciālam aparātiem, kuri izdala tas cilmes šūnas. Nabassaites asins cilmes šūnu iegūšanas procedūra ir nekaitīga gan jaunās māmiņas, gan jaundzimušā veselībai. Taču tās nākotnes potenciāls ir neaizvietojams un neatsverams. Kad cilmes šūnas ir nogādātas laboratorijā, sākas rūpīgs to pārbaužu cikls. Mēs nodrošinām procesu no pašas atvēršanas līdz laboratorijā ārkārtīgi sterilos apstākļos, kā arī
produkts, jeb mūsu paraugs tiek apstrādāts ļoti sterilos apstākļos, mēs izmantojam sistēmas, kas ir slēgtas, lai pēc iespējas paraugs nekontaktētos ar ārējo vidi un apstrādājot paraugu, lai nodrošinātu nākotnes izmantošanas parauga drošību, mēs noņēmam analīzēm arī parauga nelielas daļiņas. Cilmes šūnas pārbauda uz dažādām infekcijām un testē paraugu, vai tajā nav baktērijas. To nosaka ne tikai paraugā, bet arī mātes asinīs, lai gūtu papildus drošību. Tāpat arī nosaka cilmes šūnu daudzumu pašā paraugā. Mēs paraugu programēti sasaldējam, mēs izmantojam speciālu iekārtu, kas lēni sasaldē paraugu līdz ļoti, ļoti zemai temperatūrai, tāda veida nodrošinot paraugā šūnu dzīvotspējas saglabāšanos, gan sasaldēta veida, gan arī pēc atkausēšanas procedūras. Un kad paraudziņš ir apstrādāts, paralēli notiek analīzes, mūsu paraudziņš tiek ievietots karantīnā. Tā kā atsevišķa krio džuāra, jeb krio tanka, kur paraudziņš tiek glabāts, līdz mēs saņemsim analīžu rezultātus. Un tikai tad mūsu paraudziņš tiek ievietots mūsu krio bankā. Cilmes šūnām ir milzīgs potenciāls, un visā pasaulē lielajās zinātnes laboratorijās nepārtraukti tiek veikti šūnu tehnoloģiju izmeklējumi. Zinātnieki atrod arvien jaunas pielietojuma iespējas daudzu smagu slimību ārstēšanai. Jau ir pierādīts praksē, ka cilmes šūnu izmantošana ir efektīva pat tādā gadījumā, ja ar klasisko medicīnu nav iespējams palīdzēt. Saglabājot to cilmes šūnu asinīs, mēs it kā palīdzējam nodrošināt veselību mūsu mazulītim, kas ir piedzima šodien. Bet šis asins var glabāt arī visu ģimeni. Ir speciālas metodes, ar kuru var nodrošināt un pārbaudīt sadarību starp asinīm un iespēju izmantot šīs asinītes arī tuvam radiniekam. Piemēram, māmai, papai, māsam, brālīm vai vecvecākiem. Un pēc literatūras datiem ir zināms, ka sadarība no asinīs, kas ir iegūta dzemdības laika un kas īstenība pieder tam mazulītim, priekš vecākiem ir no 75 līdz 50% un vecvecākiem līdz 25%. Un tas ir liels ieguldījums ne tikai priekš šīs mazulītes nākotnē, bet arī visai ģimenei. Zinātnieki pēta cilmes šūnas, lai uzzinātu, ko vēl tās sevī slēpj. Kā iemācīties šīs šūnas vēl labāk izmantot, taču ar jau sasniegto var izdarīt daudz. Tāpēc ir ļoti svarīgi izmantot iespēju veikt ieguldījumu un pasargāt sava bērna un tuvinieku veselību nākotnē. Paldies, ka bijāt kopā ar mums arī šajā reizē. Ceru, ka sniedzam vērtīgus padomus jautājumos, kas saistīti gan ar sievietes reproduktīvo veselību, gan bērnu plānošanu. Bet pirms no jums atvados, kā ierasts, rekomendēju ielūkoties jaunākajā Ievas veselības numurā. Ievas veselībā uzzināsi, kā ārstēt sirds pārsitienus un pareizi izmērīt pulsu. Vēl lasi, kā pareizi rīkoties, ja dārza darbos gadījusies acu trauma. Pirms dodies piknikā, noskaidro, kāpēc grillēta gaļa ir bīstama. Plus 5 veidi, kā grillēt nekaitīgāk. Vēlu visiem gaišas un enerģiskas brīvdienas, bet mēs ar jums tiekamies jau nākamnedēļ, kad aizvadīsim šīs sezonas raidījumu Laimīgs un vesels pēdējo epizodi. Uz tikšanos!